Šī 6000 kvadrātmetru lielā ēka Baldonē 2022. Gadā tika pielāgota īslaicīgai Ukrainas iedzīvotāju izmitināšanai. Tomēr māja ir avārijas stāvoklī. Jumts tek katlu māju jau pērn piedzīvoja avārijas stāvokli, un lai to labotu, nepieciešami aptuveni 80000 eiro. Mums ir kritisks ir šī apkurs sezona un telpas, kuras apkurināt vai neapkurināt. Attiecīgi tās atkal ir izmaksas pašvaldībai, uzturēšanas izmaksas. Tomēr Ukrainas iedzīvotāji bija samierinājušies ar to vismaz kaut kāds jums virs galvas, un tad septembra sākumā nāca pēkšņi paziņojums. Atnāca jaunā Ķekavas novada vadība un teica, ka pārskaitījuši budžetu. Ļoti dārgi sanākot mūsu uzturēšana – 250000 eiro. Mums teica, jūs nepārdzīvojat. Tiem, kam ir bērni, mēs jums nodrošināsim dzīvesvietu. Ģimenēm ar bērniem. Bet pārējās ģimenes bija neizpratnē. Kāpēc tikai tiem, kam bērni nodrošinās, bet mums kādēļ nē? Pēc tam pēc nedēļas teica, ka visiem nodrošinās dzīvesvietu. Bet, kad atbraucām uz sapulci 6. septembrī, mums saka, dzīvesvietu jums nenodrošināsim. Meklējiet paši! Telpas jāstāja līdz 31. oktobrim. Ukraiņi šobrīd dzīvo neziņā par nākotni. Daudziem ir darba vietas, bērni ir iekārtoti bērnu dārzos un skolās. Kur mums meklēt mājvietu? Mūsu bērni iet dārziņā, skolā, un ja arī es tagad atradīšu mājokli Rīgā, es apzvanīju visus dārziņus, tie jau sakompaktēti. Kur mēs iesim? Pašvaldība sola kaut kādu risinājumu cilvēkiem būšot. Pagaidām ir sarunāts, ka pārvākšanās varētu notikt uz Bausku. Tāpat blakus Bauskā ir divas adreses, kurās šobrīd nav piepildījums. Līdz ar to šīs telpas būtu iespējams arī izmantot. Esam sazinājušies ar Bauskas pašvaldību un neoficiāls sarunas liecina, ka tas risinājums būtu akceptējams arī no Bauskas puses. Ukraiņi gan par šādu risinājumu vēl nezina. Lēmums par to, vai viņi dosies uz dzīvi Bauskā, viņiem būs jāpieņem pašiem. Tikmēr valsts nav gatava pārņemt savā pārziņā atpakaļ avārijas stāvoklī esošo māju. Mums tā ēka pati par sevi nav vajadzīga. Tā kā mēs ēku bijām nodevuši pašvaldībai bez iemītniekiem un bez papildus saistībām, tad tādu pašu mēs viņu arī sagaidām pieņemtu atpakaļ. Attiecībā uz cilvēkiem, kas šobrīd dzīvo ēkā, jautājums, acīm redzot, ir jārisina pašai pašvaldībai. Pašvaldība norāda, ka ilgāku laiku meklējusi gan finansējumu ēkas remontiem, gan lūgus palīdzību valstī, taču tagad situācija ir kritiska, jo ēkā dzīvot kļuvis bīstam. Tomēr, kā varēja nonākt līdz tam, ka cilvēkiem pusotra, divu mēnešu laikā jāatrod jaunas mājas, vietas bērndārzos vai skolās? Atbildēt īsti nevar neviens. Iveta komisāra Gorodničija, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.